Mums dēls vienu dienu man uzdeva šādu jautājumu. Es viņam teicu, dēls tur, aizvest meiteni uz kino vai aiziet ar viņu uz kafejnīcu. Ja tas ir par dosmīgu, tad varēs sūtīt viņai kādu uzmanības apliecinājumu, vai sūtīt kartiņu, vai varbūt uzdāvināt konfetes. Vecāki, esiet drosmīgi, runājiet ar saviem jauniešiem. Un ja kādā brīdī nezināt, kā runāt par kādu jautājumu, meklējiet apardziedz.cl.